Vitai un Alisei, Alisei un Lindai, Lindai un Vitai, Vitai, Lindai, Alisei, visapnici. Skaisti. Ļoti skaisti. Tava seja. Čingls. Sveikas. Sveika. Sveicināti. Labdien. Čau. Nu ko, esam sasniegušas mūsu karjeras augstāko punktu. Jā. Beidzot. Mēs to izdarījām. Kulminācijā! Pirmās sezonas noslēgums ir klāt. Tagad visi izvelk savus mutautiņus, Jā. slauka asariņas, šņauca puņķīšus un skumst kopā ar mums. Joks, nekāda skumšana. Tas par pirmās sezonas noslēgumu tas vispār nav joks, tas ir nopietni. Tāpat kā šis podcasts ir ļoti nopietns, tomēr šis ir tāds, kurā mēs tiekamies ar psiholoģiju Alisu Romeiko, lai atrisinātu vai palīdzētu atrisināt jūsu iesūtītas problēmiņas, kā arī mēs ar Lindu radām jaunas. Vienmēr radām jaunas. Vienmēr tas ir mūsu galvenais uzdevums dzīvē. Tāpēc lūdzu klausieties atbildīgi. Šis podcasts nekādā veidā neatvieglo mūsu dzīvi. Tas nav vispār līdzīgs terapijas konsultācijai, tāpēc lūdzu ejiet pie terapeitiem. Tas ir ļoti, ļoti forši, un jūs esat ļoti forši, un paldies, ka mūs klausāties. Vēlreiz šis ir pirmās sezonas noslēgums. Pēdējā sērija. Nu, sveikas, pa īstam sveikas. Sveika. Es ļoti priecājos jūs redzēt šeit šodien. Ir grūti aptvert, ka mēs šito ierakstām tagad, un mēs kādu laiku neko neierakstīsim. Jā. Kā tas var būt? Ko mēs darīsim vispār dzīvē? Mēs esam pensijā. Jā, nauda ir Pie sapelnīta. vidusjūras kopā trietā. Beidzot māju varbūt iztīrīt. To nevajadzēs vairs māju tīrīt. Mēs pie vidusjūras dzīvosim. Jā, Alis tikko pareizi, teica. Uz ielas? Pie vidusjūras mēs Uz ielas. dzīvosim. Alis, tu esi vidusjūrā. Kāds tev bija, Smiltiņās. kur tu dzīvo? Smiltiņās, saulītē. Varēs pavājāties. Tieši tā. Kādas sajūtas par paveikto, par gaidāmo šodien vai vispār? Gandarījuma sajūta. Precīzi tas pats. Kāda ir tev? Normāli. Man viss labi. Labi. Man arī gandarījums, bet arī mazliet satraukums, kā tad dzīve būs pēc šī. Kas tad vispār, kā tas būs? Vai būs, vai nebūs? Kas būs? Kā Šēra prasa, vai ir dzīve pēc mīlestības? Un mēs prasām, vai ir dzīve pēc visapnicis plus Alise Romeiko podkāstu? Vai ir dzīve pēc tā vispār? Linda, tu esi šo 10 epizožu laikā, tu esi uzplaukusi dzejniece, tu kā ziediņš esi atvēries visas tavas atziņas. Tev vajag atsevišķu podkāstu. Linda un atziņas. Linda uzplaukusi kā ziediņš atziņas. Tev vajag arī nomainīt uzvārdu. Linda atziņa? Nē, Atzima. uzplaukusi kā ziediņš. Uzplaukas kā ziediņš. Tas būs tās jaunais uzvārds. Piepildīt. Linda. La. Vai Jā. esat gatavs šodienas Jā. raidījumam? Būs kā vienmēr. Būs sliktāk, būs problēmiņas, būs ceļojums laikā. Viss būs. Jā. Labu konceptu nav jāmaina. Jā. Jā, lai notiek. Laižam. Jā. Šoreiz atkal ar punktiem. Es dzirdēju, ka Lindai ļoti nepatīk zaudēt. Viņa jau saka, tā, ja taisnošanās seja ieslēgusies, viņa jau tādu atvelk uz acis jau līdz augšai matu līnijai. Un jau īstenībā. Man patīk zaudēt, jo katrs zaudējums ir iespēja mācīties. Viņa tā, viņa mokās, šos melus mums pasliedz. Labi, spēlējam, laižam. Sliktāk ir. Tu nevari izlemt, ko dzīvē darīt, vai cilvēki, kas skaļi elpo. Cilvēki, kas skaļi elpo. Es nevaru neko pateikt. Nē, dzīvē nav jēgas. Nē, kāds ir tas variants? Variants, ka tu nevari izlemt, ko dzīvē darīt. Jā, tas ir daudz sliktāk. Es nevaru Redzi? izlemt. Ojojoj, Es viens pret neticu, viens. ka tā var būt. Es neticu, ka eksistē tāda situācija Ka vienkārši. nevar izlemt, ko dzīvē darīt. Man liekas, tik daudz. Kā
formā. Otro dienu. Ak, Dievs, kādi man ir bijuši. Es vienkārši tas emocionālais spiediens, ko esmu pats uzlikus, neviens cits to nav izdarījis. Kad vajadzēja izvēlēties maģistra darba tēmu, kad vajadzēja izvēlēties bakalaura darbu, jo tas uzreiz nozīmē izlemt, ko dzīvē darīt. Tas briesmīgi. Kur mācīties, vai kaut kur strādāt, vai nestrādāt. Alisai tāds nabaga cilvēks. Es nesaprotu, kā tas ir iespējams, ka tu nevari izlemt. Un kaut kādā mirklī tad izlem. Tad vari. Šitās tās vārdu spēles. Jā. Okay. Es nesapratu. Bet tad tas ir slikti, ka tu beigās vienkārši nespēji Ko tas nozīmē, ka tu nevari izlemt? Kā tas ir? Labi, tas ir tā kā aizcietējums. Tas ir sliktāk. Okay. Labi, 1-1 šobrīd jums ir, jā. Es atturēšos no šīs spēles, tāpēc, kad es gribu, lai jūs savā starpā izspēlējat. Es īstenībā nevaru vienkārši izlemt no šiem, kurš ir sliktāk. Vai Labi. Nevar izlemt. Nevar izlemt. Es nevaru redzēt, un es neizlemtu. Es vienkārši, tu nevari izlemt, ko tu darīt, un beigās neko neizdari. Tā var būt, Alise. Visu dzīvi nosēdi. Jā. Tas arī ir kaut ko darīt. Nepieņemt lēmumu ir Alise šodien Arī tāda lēmums. agresīva, jums neliekas tā? ir tikai 5 minūtes pagājušas. Bet labi. Nākamais, dod nākamo. Nākamais sliktāk ir, tu klausies podkāstu, kur piemin citus interesantus podkastus, bet izrādās, ka tie nav īsti podkasti. Vai tev šomēnes 3. reizi sāp kakls? Jā. Man nepatīk, kad sāp kakls. Es teikšu, ka tas ir sliktāk. Alice. Es teikšu, ka sliktāk ir uzzināt, ka neeksistē tāda podkāsta, tā ir tāda liela vilšanās, jo tu domā, jā, superīgs vēl viens podkāsts. Un tad tu meklē to, un tur nekas neuzrādās. Un tu domā, vai es kaut ko nepareizi uzrakstīju? Bet nē, tev meloja. Dievs! Bet tad tu nevarēsi saldējumu, ja tev kokliņš sāp. Var. Un grūti norīt lietas. Es esmu dzirdējis tas ir tādu nepatīkami. podkāstu, kurš tā dara. Tas sanāk, Jā. viņa melo visu laiku. Visu laiku. Es domāju, ka viņiem šiem podkāstu ierakstītājiem, lai kas šie cilvēki arī būtu, vajadzētu paskatīties uz sevi no malas un saprast to, ka nav forši melot cilvēkiem par visādām krūtām lietām, kas potenciāli pasaulē varētu būt. Piemēram, gumijas, Jā. pistole vai šautena. Šis nav slikta vai laba gaume, ir tikai gaume. Jā, un nevaram aizmirst arī par to podkāstu, kur potenciāli kapā, bet arī dzer. Es īsti neatceros, kā tur tas bija. Viens bija par kapāšanu, viens par dzeršanu. Jā, un galvenais nejaukt šīs divas lietas kopā. Un, protams, arī klasiskais podkāsts visi vērtē Lindu. Agnesi? Dāvana saiņošana bez attēla. Tik daudz labu podkāstu būtu bijis. Ai, un viena dzīve. Tad tomēr, Alice, tavuprāt, šis ir sliktāk, un tev, kas sāp kakliņš, ir sliktāk, jā? Skaidrs, wow, interesanti rezultāti jums ir pagaidām tikai pretēji viedokļi. Varbūt šis būs viensprātis. Sliktāk ir, tavs kolēģis ir homofobs, vai tavam mīļākajam podkāstam pēdējā sērija? Tad, kad tu pateici, tavs kolēģis ir homofobs, es domāju, jā, es zinu, kas ir sliktāk. Šis ir sliktāk, bet tad tu pateici otru variantu. Jā, es teikšu, ka homofobu daudz. Labu podkāstu maz. Un, ja labas lietas ir maz, tad tas ir sliktāk, ka viņas arī vēl beidzās. Alice, tu piekrīti? Jā. Draudzība! Ai, cik skaisti! Tev bija tas jādara pretī. Viņas tagad taisa sirsniņu tiem, kas klausās mūsu Draudzības sirsniņa. Draudzības sirsniņu. Skaisti. Paldies par šo spēli. Es apsveicu jūs. Spēle ir noslēgusies. Klau, uzvar ir par to, ka mums sakrīt viedoklis, vai uzvar ir par to, Paskaties. Un ka viņi mums tāda... atšķirās? Kur ir uzvara? Draudzībā. Jā, man visu šo sezonu šķita, ka Dita tā ļoti aizdomīgi skaita tos punktus. Tur nevar saprast tīri par ko un cik daudz un kuros momentos kā mainās. Izlases noteikums. Spēle ir vienkārši. Nolikums ir mājās. Aizmirsi? Nolikums.
Jā. Labi. Runājot par nolikumu, šo mēs noliksim maliņā pagaidām. Vārds spēle. Es domāju, ķersimies klāt pie galvenās raidījuma daļas, kur mēs klausīsimies, ko klausītāji mums ir iesūtījuši, kādas problēmas, un centīsimies kaut kā palīdzēt. Besī, ka visi grib tikties ar mani, bet man ir tik labi ar sevi. Negribu runāt par viņu dzīves problēmām, pietiek ar savējām. Paraksts Anomālija A. Anomālija A. Cik laba problēma. Tā ir, jo mēs vienā raidījumā runājām par labajām problēmām. Man liekas, ka šī ir tik laba, ja cilvēks jūtas tik labi ar sevi, ka tāds, es negribu nevienu tikties, un nevis tā, ka es jūtos slikti, es negribu nevienu tikties, bet es tik labi ar sevi jūtos, ka es negribu nevienu tikties. Cik superīgi. Vai arī tu esi sautīgs cilvēks? Sākās. Jā. Un tas ir... Tas nav slikti. Ko mēs esam iemācījušies? Nē, bet jā, sautīgam jābūt cilvēkam, bet kā tad ar savstarpēju attiecību veidošanu? Bet kas šajā jautājumā, jūsuprāt, ir īstā problēma? Tā, ka Anomālija A tiekas ar saviem draugiem, un tad viņai ir jārisina viņu problēmas, vai arī jāuzklausa visu laiku. Man ir tāds sajūta. Viņai ir savas problēmas. Varbūt viņi grib tikties ar draugiem un pavadīt labu laiku, nevis visu laiku kaut ko palīdzēt risināt. Varbūt tiešām kāds uztur viņu kā tādu terapeitu un sagaida atbildes. Viņai tas ir Anomālija A. Arī Alises vārds sākas ar A. Alise patiesībā ir nogurusi. Es iesūtīju šo jautājumu. Jā, interesants versijas par to, ka vai nu tam cilvēkam patīk būt ar sevi un pašam risināt savas problēmas, vai arī ir noguris būt citu problēmu risinātājs. Un es piekrītu, ka tas ir forši, ka ir labi ar sevi. Baigi forši to dzirdēt. Un besī, ka grib tikties ar mani, bet es negribu par citiem. Un es gribu tādu nosaukumu šeit ienest kā emocionālā miskaste. Mēs kādreiz katrs esam tā dzīvē jutušies, ka uz mums izgāž savu tādu emocionālo drazu vai vēmekļus vai atkritumus kāds, un mums pēc tam ir tā kā kāds ir izsūdzējies, un mums ar to jātiek galā. Bet kaut kādā brīdī mēs drīkstam teikt arī nē, mēs drīkstam to visu neuzklausīt, mēs drīkstam teikt, klausies, es negribu tikties, vai arī mēs varam tikties, bet nospraust kaut kādu plānu, kaut kādu vienošanos, ko es negribu darīt mūsu tikšanās laikā. Tā kā jā, tāda forša problēma, un īstā problēma nav tas, ka tev ir labi ar sevi. Problēma nav tā, ka cilvēki ar tevi grib tikties. Problēma ir, ka tu nerunā ar cilvēkiem par to, kas tev nav ok un kā tu jūties ar viņiem tiekoties. Vienmēr var atrast veidu, kā arī tādas nepatīkamas, neērtas lietas otram pateikt. Komentāri? Piemēram, kā iztēlosimies tādu situāciju, ka tu esi, ka it kā pēdiņās tu esi Anomālija A. Mēs zinām, ka tā ir. Un tu labi ar sevi jūties, un tādu Alise, man gribas tevi satiekamies, parunājam. Kā tu man pateiksi? Ko tu man pateiksi? Es nevaru. Lūdzu, es tik sen tevi neesmu redzējis, vai mēs varam satikties? Nē. Tev viss kārtībā, man sajūta, ka tu negribi man satikt. Vai tev viss kārtībā? Jā, tev ir sajūta, ka es negribu tevi satikt. Tā, tev ir sajūta, ka es negribu tevi satikt. Jā. Pati vainīga. Ārprāts. Un man liekas šausmīgi. Man draudzene dusmīgi uz mani, ko lai es daru. Ir kaut kāds pieklīgāks veids, kaut kāds jaukāks. Jā, melot. Es esmu aizņemta. Man daudz darba. Es klausos daudz jaunas podcasts. Mans jautājums ir īstenībā tiešām, kā pateikt to, kā ar vārdiem tu pateiktu, es tev labprāt satiktu, bet nezinu, es gribētu runāt tikai par to, vai, piemēram, kā tās robežas novilkt, lai būtu tev patīkami satikt mani, un lai es zinātu, ka šis nav brīdis, kad man uz tevi izgāst savus emocionālos atkritumus. Jo izklausās, ka varbūt gribētu satikt draugus, varbūt, ja viņi nesūdzētos tik daudz vai netaisīt. Jā, varbūt. Tas ir ļoti tā individuāli, un tad tā kā
jāpajautā pašam sev atkal vēlreiz par vērtībām un vēlreiz par to, kāds cilvēks tu esi un kādi ir tavi katrs no tiem draugiem, ar kuriem tu par to runā. Jo veidi, kā to pateikt, tas izrietēs no tā, kādi cilvēki jūs abi esat. Bet daži veidi, kā es to esmu kādreiz teikusi, ir piemēram, ka es saku, es esmu nogurusi, es esmu tik daudz cilvēkus pēdējā laikā satikusi, man vajag pabūt vienai. Vai arī pēdējās reizes, kad mēs tiekamies, es ievēroju, ka mēs runājam tikai par tavām problēmām. Un, piemēram, un ne par manām, necik. Vai arī es ievēroju, ka tu man nejautā, kā man iet, un tā kā es varu saprast, blablabla. Un tas ir tiešām atkarīgs no tā, kādi ir tie otri cilvēki. Tu pieraksti savu vēl? Jā, pieraksta tas, ko Alis saka. Ir viena lieta, ko es gribu pastāstīt, viena tāda metodi, kuru es izdomāju, bet varbūt ne pirmā. Var sakot, ko var lietot pie daudzām situācijām. Un stāsts ir par lielo patiesību un par mazo patiesību. Un tā lielā patiesība ir tāda, ka kur mēs negribam tam otram cilvēkam visu uzgrūst, kad es tevi negribu satikt, jo tu man kaitini, tu man vienmēr prasi tikai, lai es tev palīdzu, un es esmu nogurus no tā, un tas man liek gribēt tevi nesatikt. Un tā ir tā lielā patiesība. Bet tur iekšā ir arī tādas mazākas, un mēs varam atrast kaut kādu mazu pikselīti, mazu daļiņu tās patiesības, kuru mēs varam otram pastāstīt. Bet, lai to atrastu, ir svarīgi no sākuma pašam sev piekļūt pie šīs pilnās, lielās patiesības, kur ir nepatīkama, un tev var likties, ka tu esi slikts cilvēks, bet tu neesi. Ko nozīmē slikts cilvēks vispār? Ko nozīmē labs cilvēks? Ja man to jautātu, es teiktu, labs cilvēks ir, tu esi cilvēcīgs. Tu jūti gan pozitīvas, gan negatīvas emocijas, tu jūti arī pretrunīgas sajūtas pret cilvēkiem, pret dzīvi, pret notikumiem. Un tas ir ok, ka tu to visu apzinies, visas gan tās pozitīvās, gan negatīvās puses. Un tu no sākuma ar sevi saproti, kāds ir tas pilnais stāsts, tā lielā patiesība, un tad atkarībā no tā, kas ir tas cilvēks, ar kuru tu runā, tu nodefinē vienu mazu patiesību, ar kuru tu nemelosi otram. Tu pateiksi, kā tas ir, bet tu pateiksi tādu mazu sagramojamu daļiņu. Tas ir līdzīgi kā rakstīt lielo dzīves CV, un tev ir tā lielā patiesība, un tad tu raksti pieteikumu darba devējam, tad tu paņem to, ka tu esi lūk šeit strādājis, tad iedod. Jā. Ļoti patīk tas, ko Alis pateica, jo man liekas, ka dažreiz cilvēki tāds, es gribu būt godīgs, es pateikšu tev visu, bet viņi pasaka pilnīgi visu. Un tas ļoti, ļoti sāpina cilvēks, jo tu vari būt paties, pasakot daļu no tā visa, jo nav nepieciešams iedot to visu milzīgo informāciju. Un tagad padomājam, ja kāds cilvēks iedod to milzīgo, viņš grib, tā kā, es būšu paties, es pateikšu, kā ir, un pasaka visu un sāpina cilvēkus. Tad tā kā, kāds bija mērķis? Vai tas, kurš to visu izgāza un pateica, vispār bija nodefinējis savu mērķi ar šito, vai pat nepadomāja par to, ko viņš ar šito grib sasniegt? Es esmu pateicis patiesību, visu esmu pateicis, tā ir tava vaina, ka tu apvainojies par manu. Jā, es gribu nogrūst no sevis, nogrūst visu atbildību nost, es pasaku visas kārtas, kādas tās ir, un man vairs vispār nav nekādas atbildības, bet tā realitāte par komunikāciju ir, ka atbildība ir 50/50. Jeb tā kā mūsu gadījumā 33,3333 tas katru. Ka vienmēr paliek vienlīdzīga daļa atbildības uz katru no iesaistītajiem. Šis ir tik labi, jo man liekas, ka cilvēki nedomā tā. Šis ir jāapdomā. Ko tu ar to gribi panākt? Kāds ir tavs mērķis ar to? Ka es esmu atbildīga arī par to, ko es pasaku. Izrādās. Sezonas fināla lielais fakts. Esmu atbildīga par to, ko pasaku un kaut kādā mērā kāds var ietekmēt citu. Labi, tas, ka tu esi atbildīgs par to, ko tu pasaki, jā, bet tu tomēr esi arī atbildīgs, kāds var ietekmēt kaut kādā mērā to otru cilvēku. Ja mēs esam visi saistīti un nav tā, ka mēs esam pilnīgi tā kā neredzīgi akli uz to, kā citi jūtas, kādas viņiem preferences, kā viņi pasauli skatās. Mēs tomēr drusciņi pazīstam viens otru. Un tā cilvēcība tieši tajā mēs visi esam vienlīdz draņķīgi, vienlīdz cilvēcīgi, bet mēs visi arī vienlīdz varam forši veidot to kopīgo miedarbību ar to, ka mēs tā kā esam vērīgi pret sevi un otru reizē kaut kā. Un, tā kā tā, saproti savu pilno lielo patiesību, pilno tās situācijas CV, kāds ir tas pilnais stāsts, un tev nevienam citam tas nav jāstāsta, tad tu vari pats priekš sevis to saprast.
Un tad konkrēti tam cilvēkam, kurš ar tevi grib tikties un saka, nu, kad mēs tiksimies, nu, vai tev ir varbūt laiks. Tam cilvēkam tu zināsi, kā pateikt un ko pateikt, ja tu būsi priekš sevis atklājis sev to pilno stāstu, un tad tu zināsi, kur labs būs iedot tam otram. Tas ir normāli, tas ir ok, tā ir daļa no pieaugušo cilvēku sarunāšanās. Ļoti labi. Skaisti. Paldies tev, Paldies. Anmālija A. Lūdzu. Paldies. Alise. Tā nebija es. Zvēru. Turpinam tālāk. Laižam. Kā pieņemt savu izskatu, ja uz vecuma tas noveco? Nu, jā. Āda paliek krunkaināka, svars pieaug, celulītes, sirmi, mati un tā tālāk. Paraksts vienkāršā meitene. Nē. Vienkāršā meitene. Vienkāršā meitene. Meitene, tā gaņā. Vienkāršā. Jā. Bet tā, nu, tā Mums ir tas otrs podcasts par katru gadu viens izmērs klāt. Jā. Atcerieties, mēs runājām Tāds par ir, tāds tādu, un tā ir dzīves realitāte. Man tāda sajūta, ka neviens nedrīkst novecot, nedrīkst būt sirms mats, nedrīkst būt vēderiņš, dibentiņš, nekas nedrīkst būt. Vispār ādai ir jābūt gludai, bez nevienas spalviņas, bez nevienas krunciņas. Tas ir vienīgais cilvēka veids. Aizmirstot to, ka tā nav. Kad īstenībā cilvēks no krunciņas parāda, cik tu esi forši dzīvojis, smaidījis, cik daudz. Pieaugušais svars nozīmē, cik tu svarīgs esi, foršs, un ka tu vari sev jaunas drēbes nopirkt kaut kādas, kuras tev piestāv patīk. Atrast atkal sevi atklāt no jauna, kaut kāds stils, nu tā. Bet es domāju, ka cilvēkiem ir grūti, ja tu pieņemsi tagad, nu jā, tu atver sociālos tīklus, tu apsties tos mēdījus, visas tās plastisko operāciju iespējas, ka tagad arī vismaz manā laika joslā parādās par atsevišķām aktrisēm, kurām ir 60 gadi, kā viņas izstījās pagājušo gadu un šogad, un viņas pēkšņi izskatās par 10. Katru dekādu jaunāks. Jā, un vienkārši tās iespējas, kā viss tiek. Kā tās zinātnē attīstās, lai saviltu tā, lai neizskatās nedabiski un izskatās dabiski, bet tāpat laikā tas nav dabiski. Tas ir cilvēks, kurš tā aptuveni izskatās 20 gadus jaunāks, un tās visas krunkas tiek pievilktas un paslēptas, un tad tur arī skaties apkārt, un tu saproti, ka tā neizskatās cilvēku, un tu saproti, ka tu tā neizskatīsies, jo tev nav naudas. Bet tāpat laikā es domāju, ka cilvēki dažreiz nesaprot, ka tā jau tā daļa nav normāla. Tas, ka tev tas viss kaut kādā mērā parādās, tā jau ir tā dabiskais, tas normālais cikls. Pirms Alise sāk atbildēt un palīdzēt risināt šo jautājumu, kā pieņemt savu ķermeni, es ieteiktu tā. Izdzēs Instagram, izdzēs Facebook, izdzēs visus sociālos mēdījus, vai arī paskatīties ziņu lenti, ja tev interesē. Atsako no visiem, kas izskatās nenormāli savam vecumam. Visam, kas izskatās skaisti. Aizej pie spoguļa. Izģērbies kaila. Un pasaki sev, tu esi tik skaista, seksīga, gudra, forša, sieviete, bļāviens. Paskaties, cik tu esi krūta. Tu esi pati krūtākā, vienkāršā meitene. Tad kā pieņemt, jā? Jā. Tik daudz visādi interesantu aspektu šim jautājumam, un paldies par to jautājumu, jo tas kļūst aizvien aktuālāks, man šķiet. Un forši, ka mēs par to varam runāt, visi tie ieteikumi, kuri izskanēja caur šīm skaistajām puķēm, tikko tie arī forši ieteikumi, un es pievienojos tiem, ka ir jāierauga savs skaistums, tas, kas tevī ir skaisti, jo vienmēr kaut kas ir. Netici savām domām, domas nav fakti. Atšķirsim domas no faktiem, un ja mēs tā padomājam katru reizi savā dzīvē, kad mēs atskatāmies uz savām agrākām fotogrāfijām, un mēs atceramies, par ko mēs tajā laikā cepāmies, kas mums neapmierināja, mēs ieraugam, ka bildē mēs esam perfekti, un par ko mēs toreiz uztraucāmies. Un arī man liekas, novecojot, varbūt tas arī var noderēt, jo, teiksim, mēs iztēlojamies, ja iztēlojas, ka tev ir 99 gadi. Bet tagad,
kad tu atraksti mums šo jautājumu, tev droši vien, ka nav 99, bet no 99 gadu perspektīvas, tas, kur tu šodien esi, tu vēl esi jauna, tev viss vēl ir priekšā, tu vispār par ko tu uztraucies, dzīve tikko sākās, tev vēl tik daudz iespējas. Bet jautājums, kā pieņemt savu izskatu, ja uz vecumu tas noveco, vienkārši pieņemt, tas ir normāli, ka ķermenis mainās. Un ko nozīmē vispār novecot? Un tā kā, kas tas vispār ir? Tas nenozīmē palikt neglītam. Tas ir citādāk. Skaidrs, ka ir dažāda tāda mēdīju programmēšana par to, kā tas viss izskatās. Reklāmas nav īstas. Es esmu agrāk strādājusi fotogrāfiju retušā apstrādē reklāmām sieviešu apakšveļai. Es zinu, ko tas nozīmē. Tas viss ir mākslīgs. Un tie tikai tādi uzfantazēti attēli, un tur nav nekā no realitātes. Realitātē notiek šādi. Un sabiedrībā bailes no novecošanas tās ir sekas tam, ka mēs nerunājam par nāvi, ka nāve ir kaut kas, no kā mēs izvairāmies, baidāmies, kas ir kaut kas labākajā gadījumā, par ko mēs nerunājam, sliktākajā gadījumā kaut kas slikts, no kā mēs gribam bēgt. Nevis tieši iet uz to un iet ar tādu atvērtību, interesi, ar prieku par visu, kas ir izdarīts līdz šim. Bet tad par tādiem konkrētiem padomiem, tā kā ieteikumiem, kur tu vari sākt, ko tu vari sākt darīt ar šo visu? Pirmkārt, varbūt var mēģināt kaut kādā brīdī paspēlēties, pārslēgt fokus uz tavu skaisto iekšieni. Ja tev ir grūti savā ārienē ieraudzīt skaistumu savos sirmajos matos, skaistumu visās atmiņās, kuras glabā tavas ādas faktūras, tas viss, kam tu esi izgājis cauri, tad kad tu skaties spogulī, tavās acīs, no tavām acīm skatās pretī tā dvēsele, kas ir bijusi tev vienmēr blakus, kur ir šajā ķermenī, kas ir vienmēr ar tevi bijis cauri pilnīgi visam, kam tu esi izgājusi. Un savas līdzinājās dzīves laikā ir bijušas daudzas situācijas, kur tu brīnišķīgi rīkojies, brīnišķīgi izgāji no situācijas, kaut ko veiksmīgi izdarīji, kaut ko labu kādam izdarīji, palīdzēji, piedevi kādam citam vai sev. Un sāk bišķiņ vairāk fokusēties uz to iekšējo skaistumu, kas tevī dzīvo, tevī kā tavās rīcībās, tavās izpausmēs, ka tava dvēsele arī ir kā zieds, kurš dzīves laikā ir sevi izpaudis, un tikai atskatoties tu ieraugi, kas tu īstenībā esi un kas tu noteikti neesi. Un ja kaut kas tavās iekšienē tev šķiet neglīts vai nepieņemams tavā būtībā, tad tagad ir tas laiks par to uzzināt vairāk. Kas ir tas, kas tev šķiet, ka tevī pašā tāds nepieņemams var būt iekšienē, dvēseliski, garīgi. Un kas tur ir tāds? Un vai tiešām tas ir tik nepieņemams, vai arī tā ir tāda likumsakarīga īpašība, kas mūsos dzīvo vienkārši tāpēc, ka šitajā situācijā jebkurš būtu tieši tāds. Tāpat arī pievienojos tam, ka tā ir iespēja atklāt sevi no jauna. Skaidrs, ka tu vairs nebūsi tas, kas tu biji. Tu nevari iet atpakaļ ceļā, tā kā atmuguriski griezties atpakaļ, bet tu vari vienmēr atrast kaut ko pilnīgi negaidītu. Kaut ko vēl citādāk, ko tu nekad nebūtu iedomājies, kāda tu vari būt. Un es pilnīgi saprotu, ka tas var būt grūti. Un ko es te vispār saku? Man ir 34 gadi, es nezinu tik daudz par novecošanu, bet tas, ko es zinu, ir, ka tad, kad es nonācu psihenē ar nervu sabrukumu, tas bija tas brīdis, kad man sāka sirmot mati. Bet par laimi arī gadījās tā, ka es vienmēr biju sapņojusi, ka tad, kad man būs sirmie mati, es pirmkārt to ļoti gaidīju. Man liekas, sirmie mati ir kaut kāds tāds baigais skaistums, un ka man sāka sirmot tieši tāda šķīpsne šodien tieši centrā, un viņa tā iet garumā, viņa tāda ļoti skaista. Un es nezinu, kā būs tālāk uz priekšu, bet tā var būt, ka tas ir grūti, tas ir normāli, ka šis ir grūti, jo tu esi tādā sabiedrībā, kurai ir baigi daudz ekspektāciju no novecojoša cilvēka un visādas ilūzijas un prasības un viss kaut kas tāds. Tas ir normāli, ka tas ir grūti, bet tas neko nenozīmē par tevi. Tas ir tikai par to sabiedrību, kurā mēs dzīvojam. Tu esi dvēsele, ar tevi viss ir kārtībā. Gandrīz vai gribas teikt, tā kā nomierinies. Pasmaidi.
Un citreiz es domāju, kā mēs izskatītos, ja mēs būtu tādi mežonīgi, tā kā alu laikmetā, ja mūsu ķermeņi būtu īsti, kā toreiz. Tas būtu pilnīgi cits skats. Un vienkārši tā pafantazēt par to, kas ir īstenībā skaists. Es tagad domāju par kaut kādām praktiskām lietām, kā līdz tai pieņemšanai nonākt, kad ir tās izmaiņas notiek ķermenī. Un man ļoti patika tas, ko tu teici, ka 99 gados, piemēram, skatoties uz šodienas fotografiju un atceroties to, par ko tu tajā brīdī cepies un paskatoties, kā tu īstenībā izskaties, tu tiešām esi perfekts cilvēks tajā brīdī, un man liekas, ka tas ir arī ļoti labs veids, kā iemūžināt šo mirkli, ieraudzīt sevi caur cita acīm, ir aiziet pie fotogrāfa, piemēram. Ir ļoti skaista, ļoti, ļoti laba sieviešu ieraudzītāja fotogrāfe Klinta Kalneja, un viņa veido tādus jutekliskus portretus un ieraugot katru sievieti pilnīgi kaut kādā citā ampluā. Un tās ir sievietes, kuras nav modelis. Viņas ir īstas sievietes visos vecumos, visos izmēros. Bet viņas ir skaistas. Un saņemt sev tās, 20 bildes pret to ieguldījumu finansiālo. Man liekas, ka tas ir uzdāvināt sev šādu dāvanu tieši šajā brīdī, kad tu šaubies par savu izskatu, aizēji nofotografējies un pieliec bildi mājās pie sienas. Tas var likties tā ļoti ievainojami un nedroši to darīt, bet tu ej pie profesionāļa, kura darbs ir tev parādīt tavu skaistumu, kurš tevī ir. Tu vienkārši tā kā ikdienā uz to nefokusējies. Tas nav tas, par ko tu ikdienā domā, bet tas kāds cilvēks no malas tev var parādīt kaut ko baigi foršu par tevi. Arī forši man likās tas, ko tu teici, tas fokus uz iekšējo pasauli, kad tu esi dvēseli, ieskaties savu acīs, jo tas ķermenis, tas ir kaut kas tāds, tas ir klātesošs. Labi, ka tas ir, bet tas nav obligāti. Tas nav obligāti. Bet atceries, Linda, mums bija studiju laikos tāds uzdevums paprasīt draugiem bez maz vai feedback, atgrieznisko saiti par, tur bija konkrēti jautājumi. Es domāju, es darītu tā, varbūt es aizietu, piemēram, pie savas draudzenes Alises, saku, Alise, lūdzu, pasaki, kas tavuprāt ir manas skaistākās īpašības. Papars, Alise noteikti kaut ko zina par mani, kas viņas prāt ir skaisti. Alise, kas tavuprāt ir manas stiprākās vai tur labākās īpašības neizskatā, piemēram, bet raksturā, kas tavuprāt ir manas stiprās puses? Un es arī pati esmu veikusi to uzdevumu, un man bija drusciņi neērti to paprasīt pirmajam cilvēkam, bet tad, kad es saņēmu atbildi, es sapratu, ka tam cilvēkam arī tas sagādā prieku. Tā kā, pareizi, bet nezināju, stulbeni. Uzrakstu uzreiz visas tās lietas un atkal ieraudzīt sevi atkal ar cita acīm, jo tu pati varbūt esi tik ļoti pieradusi pie tā sava atspulgu, pie tām savām domām, kas nav fakti, kad ir viegli tā kā kaut kādu, pazaudēt perspektīvē, vienkārši tā kā atzūmot no sevis. Vai, Linda, tu atceries tādu uzdevumu? Nē, es tieši par to domāju, tagad es neatceros tādas, laikam varbūt izlaidu to lekciju. Vai arī tas bija kaut kādā kursā, kurā es nebiju. Vai tu esi tā darījusi, ka tu saviem draugiem jautā atgriezienisko saiti par to, ko viņi tevī redz skaistu, labu, talantīgu foršu? Tas ir tiešām labs uzdevums. Tas var likties tāds egocentrisks, bet ņemot vērā to, ka mēs trīs, ja, un tu vienkāršā meitene, mēs visi četri, mēs esam perfektas. Mēs varam to prasīt saviem draugiem, jo ikdienā tas pat tāpat tā kā liktos, fishing for compliments, vai tā kā uzprasos komplimentiem. Tā nav īsts terapijas uzdevums. Un tu vari arī teikt, man terapijā tāds uzdevums ir. Man podkāstā terapeite teica, ka man jāpaprasa, ja tu gribi no sevis noņemt atbildību mierīgi uz mums, visu var novelt droši. Man ir tāds atblāzums no sarunas, kur mēs draudzenēm mēs teicām, bet es nezinu, vai tas jautājums bija tiešām kādas ir tās labās īpašības, vai kā tu mani redzi. Ko tu mani uzlabotu? vai arī tas tiešām bija kaut kas par to negatīvo, un es tagad nevaru atcerēties, bet es zinu, ka kaut kāda tāda viegla atblāzma par tādu sarunu, kur mēs runājam par vienas otras, varbūt lietām, ko mēs viens otrā apbrīnojam. Es tagad vairs neatceros, bet jebkurā gadījumā secinājums ir tāds, šo eksperimentu vajag atkārtot, un šo vajag veikt ar
Ļoti labs ieteikums, Dita. Jā, superīgs uzdevums. Pajautāt dažiem cilvēkiem, kuriem tu uzticies, pajautā, kā tu mani redzi, kas ir tavuprāt mani talanti, kas ir manas stiprās puses, kas ir manas superīgākās īpašības, ko tu manī redzi tādu apbrīnojumu, ko tu kādreiz esi apbrīnojums pajautāt. Un tas tiešām nav par tādu slimīgu egocentriskumu, tas ir par to, ka ir pozitīvas lietas tevī, kuras tu neredzi ikdienā. Mums visiem tā ir, jo mēs kā cilvēki jau no seniem laikiem mēs fokusējamies uz izdzīvošanu, uz problēmu risināšanu, uz šķēršļiem, bīstamībām, apdraudējumiem, uz negatīvo. Un, lai ieraudzītu to pozitīvo, mums ir bišķiņ jāpiestrādā. Piemēram, jāpajautā feedbacks draugiem. Jūs ļoti skaisti runājat par to ziedu, par to. Tāpēc, ka tu patiesi ziediņš. Linda uzplauc uz ziediņš. Atceries, mēs nomainījām tev uzvārdu. Jūs ļoti labi par šo tēmu, manuprāt, izteicāties. Jā, tas skaisti. Tāpēc, ka tas ir arī skaists jautājums, manuprāt, novecot ir skaisti, jo tas nozīmē, ka tu esi dzīvs vēl. Tas ir viss skaistākais, kas var būt dzīvam un vēl kaut ko piedzīvot un just un domāt. Vienkāršā meitne. Es varu derēt, es dzirdu šajā jautājumā, ka tu esi skaista. Un tu esi pietiekama, un es domāju, es ceru, ka tev noderēs kāds no mūsu ieteikumiem un virzieniem. Paldies vēlreiz, ka tu uzticēji mums šo jautājumu. Tas mums visiem ir aktuāls. Tieši tā. Paldies. Tad turpināsim ar mūsu noslēdzošās pirmās sezonas epizodes noslēdzošo problēmiņu. Kā būt maskulīnam vīrietim 21. gadsimtā? Ko sieviete uztver par vīrišķām īpašībām? Paraksts Jurijs. Jurij. Jā, Man liekas, ka tas ir tik maskulīni, ka viņš prasa un domā. Ļoti seksīgi. Tu esi jau hot. Šis ir, man ļoti gribās šo te piebildi, ka tad, kad runā par vīrišķību un sievišķību, nereti cilvēki vispārina. Un es ļoti gribētu uzsvērt, ka šis būs mūsu 3 sieviešu viedoklis par to, kas ir vīrišķīgs un kas ir maskulīns. Un ka tikpat labi, ko mēs tagad pateiksim, un mūsu vīriešu klausītāji, un tu aizies pie citas sievietes, viņi pilnībā pilnīgi pretēji pateiks. Tieši tāpatās kā vīrieši skatās uz sievietēm un domā, ka tas ir sievišķīgi un seksīgi, un tieši tāpatās. Un tā kā, ka mēs, man liekas, ka mēs visu šīs sezonas laikā esam runājuši par to, cik ļoti mēs esam unikāli, daudzšķaitnaini, ka mēs esam katrs ar savām tām emocijām, un tāpēc, cik ļoti mēs esam dažādi, tad tas arī, kas mums patīk citos cilvēkos, ir tik dažāds. Un manuprāt, tur nav vienas tādas definīcijas, tāpēc nebūs tā, ko sievietes uztver. Bet arī, ko Visapnicis un Alise domā. Tas ir tā subjektīvi, vispārinot, un citiem varbūt liksies citādāk, un mums liekas šādi. Jā. Bet tas, ko tu novērtē, ir tas, ka vispār šis jautājums tiek uzdots, kad cilvēks domā par to. Jā, un tas ir maskulīni. Tas ir. Man liekas, ka 21. gadsimta bija tur rakstīts 21. gadsimta maskulīni. Tas ir rūpes par savu emocionālo veselību. Punkts. Jurij, tu jau redzēji mūsu emocionālo? Jā, bet ļoti interesants jautājums. Rūpes par savu emocionālo veselību, apzinātība, vērība, interese par pašizziņu. Bet tas arī nav tomēr cilvēks. Tas ir cilvēks. Es vienkārši domāju, tas, manuprāt, tas, ko tu saki, tā ir kā būt cilvēcīgam cilvēkam, kā būt labam cilvēkam, bet vai ir tādas lietas, kas no vīrietim, vīrišķam vīrietim, vīrišķībai ir kaut kas, kas būtu citādāks. Vai, un kā to nodefinēt? Es nezinu, man šis liekas tik ļoti filozofisks jautājums, bet man liekas, ka būtu forši atbildēt kaut ko konkrētu. Nu, tā kā tu vari jo kā kaut ko unikāli iedot, vai tu vari iedot kaut kādu unikālu īpašību, kas attiektos tikai uz vīriešiem,
vai tas tomēr ir arī beigās noiet pie tā, tas cilvēks. Jo Man ir, zini, kāda ideja, ka tā ir interese par partneri. Varbūt, ka šeit es pat negribētu teikt vīrišķība, sievišķība, bet, teiksim, jā, tā maskulinitāte. Tieši kā tu saki, tā kā mums ir savi viedokļi, un citām sievietēm un citiem vīriešiem, vienalga, ko tu izvēlies par savu partneri, viņiem būs kaut kādi savi viedokļi, kas viņuprāt ir maskulīni. Un ja tu vēlies tā kā būt maskulīns tā savu partneri priekšā, tad tu noskaidro, piemēram, kāds justos, ja es tev atvērtu durvis, tev aizvaino vai iepriecina. Un tad varbūt kādai tāds, tas man liekas pašsaprotam, un kādai tāds, nē, es esmu pašpietiekams sieviete, tu vispār pat neiedrošinies tā labi. Un tas jau, ka tu uzzini un respektē to atbildi un to ievēro maskulīni. Tas ir skaisti, forši. Bet arī tas ir būt kā cilvēkam vienlaikus, tas, ko tu saki, bet arī tā kā, ja tas ir, jā. Un tad, jā, tāpēc visu laiku būtu priekš manis. Un es tagad domāju, un priekš manis vīrišķīgs vīrietis ir tāds, kurš saprot manas stiprās un vājās puses, un tajā mirklī, kad tās varbūt manas vājās dominē, un es tā konkrēts piemērs, kad viss šķiet par daudz emociju, tik daudz notikumu ir, un tas cilvēks spēj tevi satvert un nomierināt un paraudzīties uz pozitīvo. Un ka tas ir tāds cilvēks, kurš var būt atbalsts. Kurš ir, kurš bez nosodījuma ir spējīgs būt tev blakus. Vīrišķīgs vīrietis ir pašpietiekams, un tikai tāpēc, ka kāds cits vīrietis tev pievērsīs uzmanību, viņš nesāks kauties, nesāks lamāties ar to otru vai ar tevi. Kauties un lamāties, tas ir diezgan, man liekas, vajadzīgs. Tas ir, teiksim, tas tev, tev 21. gada maskulīnam vīrietim ir jākaujās, jāspļauj, jādzer, jālamājās, viņam ir jābūt pretīgam, viņš nerunā, viņam ir jākačājās. Viņam nav jūtu, viņam vienmēr viss labi, normāli. Jā. Tas bija joks. Jā, baigi forši, ka kur mums ir tādas 3 perspektīvas, katra kaut ko ienes tajā sarunā. Tas, ko es sadzirdēju no Ditas, tātad vēlreiz konspektējot rūpes pašam par savu emocionālo veselību, interesi par partneri un cieņa. No Lindas, ko mēs dzirdējām, cilvēks, kurš spēj sniegt atbalstu, sapratni, bez nosodījumu, tādu vispārīgu pieņemšanu un reizē, kurš ir pārliecināts drošs par sevi un neļauj pasaules kaut kādiem notikumiem sagrozīt savu pārliecību. Tā kā, kurš zina, kas viņš ir, kas ir viņa vērtības, kas viņu kādas ikdienišķas lietas neskar, kurš varbūt pat, ja ir kaut kāda greizsirdība, apzinās, ka tā ir tikai sajūta, tas nav fakts nekāds, tā ir vienkārši tāda emocija. Es agrāk biju samīlējusies feminismā. Es nebiju tāda super traka feminista, bet ar laiku es tā prātoju un nonācu pie tā, ka, manuprāt, īstais patiesais feminisms ir humanisms. Jo vienkārši tas ir par cilvēcīgumu, par cilvēcību, un manā skatījumā, ja mēs runājam par to, kas ir maskulīni, tas varētu būt kaut kas cits nekā humanistiski, bet atkal tās tādas vārdu spēles, bet vienmēr atkal, jebkurā komunikācijā ar kādu cilvēku mums ir iespēja piesieties pie tiem vārdiem un tad tā kā skaldīt matus, bet mums ir iespēja sadzirdēt to patieso jautājumu. Un rekur, man liekas, ka Jurijs mums jautā, kādus sievietes grib redzēt vīriešus šajā gadsimtā? Kas ir tie īstie partneri, tie mūsu ceļa biedri, vīrieši kā cilvēki, kā vīrieši, kā cilvēki? Un priekš manis personīgi tā ir tāda savas cilvēcības sargāšana, nepazaudēšana, ka
vīrišķīgs vīrietis, manuprāt, ir cilvēcīgs vīrietis ar visām arī savām emocijām, ar savām robežām, kurš zina savas vērtības. Jā, ir forši, ja vīrietis zina savu mērķi, ir arī forši, ja vīrietis meklē savu mērķi, ja viņš vispār tā kā domā par to. Ja zina, kas ir emocijas, ar ko atšķiras domas no emocijām, no faktiem. Un viena tāda lieta, ko es laikam mūsu visu tajos tekstos sadzirdēju, ir cieņa. Cieņa gan pret citiem, gan arī pret sevi. Un arī tādā ziņā, ka vispār vīrieši baigie malači. Man arī konsultēties vīrieši nāk šogad, un tas ir brīnišķīgi pirmkārt vispār to pieredzēt, un otrkārt es redzu, ka sabiedrībā vīriešu pašapziņa ritīgi atveseļojas. Tagad tā kā pēc visiem tiem iepriekšējiem tiem gadu desmitiem paliek aizvien labāk, un viņiem iet foršāk. Un nevelti vīriešu pašnāvību rādītāji ir ļoti dramatiski, īpaši Latvijā, un nevelti Dita pieminēja, ka tāds maskulīns vīrietis, vīrišķīgs vīrietis ir tāds, kurš arī rūpējas par savu emocionālo veselību, un ko tas praktiski nozīmē? Tas nozīmē, nav tā, ka jums vīrieši ir sevi jānoliek pēdējā vietā pēc tam, kad jūs visiem esat visu sagādājuši, par kaut ko parūpējušies, atnesuši paciņu, nomaksājuši rēķinu, samīļojuši, iedavuši konfektes, ēdienu, visu ko jums virs galvas, mašīnā degviela salieta, riepas nomainītas, ventilācijas šahta salabota. Nav tā, ka jūs esat pašā pēdējā tajā punktā, visā tajā hierarhijā. Jūs esat ļoti, ļoti, ļoti svarīgi, un mums ir svarīgi, lai jūs to zināt paši arī, ka jūs apzināties, ka jūs esat svarīgi, jūs varat sevi ielikt arī tajā rūpju augšgalā, jo patiesībā, ja jūs gribat pasaulē dot, tad, jūs esat tas avots, no kura jūs dodat. Par šo avotu arī ir jārūpējas. Ne tikai sievietēm, bet arī jums pašiem par sevi ir jārūpējas. Un tas arī tas, ko es dzirdu ar šo jautājumu. Cilvēks domā par to vīriešu, sieviešu attiecību loma, visas tās vēsturiskās versijas, kādas ir bijušas. Viņas jau pat, bet kā jums ir? Piemēram, man Ko es nedzirdu? Man Instagramā parādās tik pa laikam tie video. Es beidzot kļuvu par īstu sievieti. Es kļuvu par sievišķīgu sievieti tajā mirklī, kad pārstāju uzvesties kā vīrietis. Un attiecīgi viņa sāka pelnīt mazāk, viņa sāka pārstāt kaut kādā, vīrišķīgas lietas, kas ir riepas mainīt, un viņa sāka vilkt kleitas. Un tad viņa kļuva par īstu sievieti, jo redz vīrietis uzņēmās, principā, man gribas teikt tēva lomu, kurš visu izdomā, es neteikšu par tēva lomu, sagādnieka lomu, kas sakārto visu, un tad viņi varēja kļūt par, bet, pieņemsim, kā jums šķiet, tas ir nepieciešams, ka attiecībās viens ieņem tādu ļoti gaisīgu, garīgu, es domāju, par pavardu, un pat īstenībā nav svarīgi, vai tas ir vīrietis vai sieviete, un otrs, tagad izplāno visas praktiskās lietas. Šāds te, jo man liekas, ka tas ir tas, kā bieži vien notiek tas vīrišķies un sievišķies sadalījums. Tu brutāli sadali divas lomas - sagādnieks, aprūpētājs. Jā, man laikam patīk šie divi vārdi. Kurš ir dzirdējis mani sakām šādi? Dzīve, tas ir balans. Tā ir. Jā. Esat dzirdējuši, jā, es pacēlu roku. Es domāju, Linda, ka tas viss ir tik individuāli, kā kurās attiecībās. Un tas, ka Instagramā ir šitāda sieviete, es jau gribu viņu nobloķēt. Es domāju, es gribu viņas kursu nopirkt. Nē. Bet viņas var nopirkt kursus. Vo. Viņa tirgo. Sievišķības kursus viņa tirgo. Jā, viņa kaut kā citādā. Lūk, Linda, ko tu tā Instagramā dari? Jā, man ik pa laikam rādās lietas. Visādas interesantas. Es nevaru. Šitas ir arī skēma. Tas ir multilevel marketing vai piramīdas schēma, kur cilvēki cenšas tev iestāstīt, ka tu neesi īsti sieviete vai tu neesi gana maskulīns, tāpēc tev jānopērk mans kurs, lai tu kļūtu beidzot par 21. gadsimtu maskulīnu vīrieti. Tā nav taisnība. Atbildes ir tevī. Tev nekas nav jāpērk. Tikai mūsu produktu veikalā Visapnicis LV un pie Alises terapija. Atbildes ir tevī. Un man liekas, vēl viena tāda ļoti vīrišķīga
manuprāt, personīgi īpašība ir iekšējā autoritāte. Jebkurš cilvēks, vīrietis vai sieviete, apzinās savu iespēju kaut ko darīt, mainīt, izrādīt iniciatīvu. Tāda iekšējā autoritāte. Ja tu kādreiz kaut ko nezini, pajautā kārtīgi sev. Ja tu kādreiz nevari izlemt, aprunājies kārtīgi ar sevi. Ja tev nav skaidrs, kādām vērtībām pasaulē jāsako, aprunājies ar sevi. Un jā, balans. Es gribu pastāstīt par dualitāti un par kas ir tā kā tas, ka viss ir vienots. Dualitāte. Vienolitāte. Dualitāte un vienolitāte. Holistiskumu. Nu jā. Nav jau tādas vienas pareizās atbildes. Apakšsvītra zvaigznīte izsaukuma zīme. Nav vienas pareizās atbildes. Nav tā, ka mēs te sludināsim tagad šitā ir īstā viena pareizā atbilde. Var būt dažādi viedokļi. Un tāpēc ir svarīgi runāt ar saviem cilvēkiem. Un tāpēc mums pretī būs tie kursi, kas teiks, ka vajag obligāti sadalīt šīs lomas. Jā. Lai tu atklāsi visu to vīrišķo Un par sadalīšanu un integrēšanu. Ārprātīgi interesanti. Tātad es tieši nesen par šito lasīju vairāk. Tādā cilvēka pašizziņas un pašizaugsmes procesā svarīgāk ir vairāk sadalīt un izdalīt pareizinātājiem savu pieredzi, vai vairāk ir svarīgi apkopot un integrēt un visu tā kā veselumā salikt, bet tas viss ir par to balansu. Rekur, pašizziņa un pašizaugsme ir divi atšķirīgi procesi. Tad, kad tu sevi izzini, kas tu esi, bet izaugsme ir tas, ka tu ļauj tai augšanai notikt. Te ir pilnīgi citas dažādas lietas. Izziņa, sīpols. Sīpola izzināšana ir tu viņu sašķēlē un saliec zem mikroskopa, bet sīpola izaugsme ir tu viņu ieliec zemē, aplaist, izaug loki un ziedi. Pilnīgi atšķirīgas lietas, kurām ir jābūt balansā, lai būtu tas veselums. Tāpat arī sadalīt vai integrēt. Man liekas, tam visam ir jābūt tādā veselumā. Emocijas un racionālais. Tas, ka vīrietis ir racionāls un praktisks un sieviete ir maksimāli emocionāli un dara visu garīgo darbu viena pati, nav balansā. Man liekas, katram cilvēkam ir svarīgi sevi atrast to balansu un tad arī tajās attiecībās radīt balansu. Un es priekš sevis vienmēr atsaucos uz cilvēcīgumu, uz cilvēka jēdzienu, ko tas nozīmē būt cilvēkam, kas ir tas humānisms, kas ir tā cilvēcīgā rīcība katrā situācijā, kaut kā tā. Tā uz to skatos. Man liekas, sadalīšanai ir tāda speciāla vieta šitajā visā, bet tas nav tas viss un galvenais svarīgākais, man liekas, ir tā kā veidot to veselumu, kopumu, harmoniju, līdzsvaru balansu. Es piekrītu. Man ļoti patīk, kas to saka, bet es gribu mazu provokāciju. Lūdzu. Bet tu pati gribi nest tos visus smagos maisus, vai tev gribās partneri, kurš nevarēs panest tavus maisus, kurš tev nevarēs vīrieti tādu, kurš tev nevarēs to spuldzīti ieskrūvēt, vai kurš nevarēs tev saskaldīt malku. Tādu vīrieti gribi? Varbūt kāds grib, bet teiksim, varbūt tu gribi tādu. Tu tagad man... tas ir arī katram savs. Piemēram, man ir svarīgi, lai vīrietis var ieskrūvēt spuldzīti un tur apmainīt riepas. Kādam citam man ir svarīgi, lai vīrietis ir garīgs, meditē un, raksta dzēju, lai viņš ir tāds. Man ir svarīgi, lai vīrietis nerunā, lai viņš neko nejūt, lai viņš ir muskuļains. Tā kā katram arī sev tādu citādāku to maskulinitātes, to izpausmi gribās. Man ir svarīgi, lai vīrietis ir cilvēks. Lūk. Man ir svarīgi, ka vīrietis man gatavot ēst. Re? Bet ap citu šī tāda lieta. Man draugi, kad aizbraucam uz IKEA un atbraucam mājās ar mēbelēm, man tā patīk skrūvēt lietas. Es nevaru, tas ir šitā visa ņemšanās, ir vienkārši mana mīļākā lieta. Linda, tu esi pārāk vīršķīga. Jā, tev vajadzētu iziet kursus. Tāpēc tev rāda tos kursus. Parāda divs. Bet viņam ir atkal tāds, viņš atbrauc no tā veikala, viņš ir izbisījies, visu dienu atsraustās jau no. Un es tā, kā es gribu skrūvēt un tam līdzīgi. Un viņš gatavoja. Mēs paši pasmējamies, ka mums ir pareizās dzimuma lomas, jo viņš gatavojas un es skrūvēju mums skapi kopā. Precīzi šitāda situācija man bija mājās pirms gada. Es remontēju mūsu veco skapi, viņam eņģes laboju, kamēr draugs virtuvē gatavoja sautējumu. Bet tai pašā laikā ir brīži, kad es esmu kaut kādā super sievišķīgajā savā uzdevumā, un viņš ir super vīrišķīgajā. Tas var būt plūstoši, mainīties. Tas nenozīmē, ka ir jābūt statiski. Jā.
Tas ir ļoti pareizi. Redz, mēs zinām tagad, kas ir pareizi. Balans. 10 minūtes vēlāk. Jurij, cik forši, ka tu mums atsūtīji šādu jautājumu, kas mums pašām lika saprast, ka mums nevajag vairāk šo podkāstu rakstīt. Kas mums pašām lika arī padomāt, īstenībā ļoti interesants jautājums. Paldies tev, ka tu klausies šo raidījumu, ka tu atsūtīji šo jautājumu. Un interesanti, ko tu pats sev atbildētu? Jā. Atraksti mums. Tik interesanti zināt. Atraksti mums, ko Jā, tu un pats tieši tā domā? man liekas, ka kā atrast sev, ko tas nozīmē, bet nedomāt par tiem aizspriedumiem un par to, ko kursi un internets tev saka, kādam tev vajadzētu būt. Iekšējā autoritāte, tas, ko Alis teica, jā, paklausies, ko tu pats par to domā. Būs cilvēki, kas tevi pieņems, un tu drīksti tiešām definēt pats priekš sevis to savu versiju, un būs tik interesanti. Mēs katrā ziņā akceptējam, tā kā jebkas, ko tu izdomās, pats no sevis, kas ir tā tava lieta, tava definīcija, aiziet. Tas tavs patiesais, jo tur tā kā zem visiem tiem slānīšiem apakšā ir viena skaista, forša, noderīga patiesība. Vienmēr. Jā. Skaisti. Super jautājums, paldies tev par šo. Vispār super. Interesē, ko tu arī domā par šo, un kā tev pašam šķiet, kas tev lika to jautāt, un kā tu domā. Jā. Nu ko? Paldies jums, ka jūs atsūtījāt šos jautājumus. Paldies! Nu ko, pēdējais ceļojums laikā? Ceļojam uz otrās sezonas 1. epizodi. Nu ko, mazliet, lai Atslābs. atvieglotu tās mūsu Sieviešu grūtības. skaļi elpo. Te būs tāda vienkāršāka. Es domāju, ka šī varbūt ir aktuāla, bet noskaidrosim. To mums raksta Kikiņa 322. Mums viņa to neraksta, bet ir rakstīts tā. 2017. gads ir šodien. Vēlējos pasūdzaties par to, cik ogres meta veikals ir pārbās. Nevar neizņemt apģērbu no statīva, neielikt atpakaļ. Apģērbs saspiests, krīt no pakaramajiem. Šausmas, tā kaut kāda humpala. Tiešām nevar paplašināties. Ogre tā jau problemātiski nopirkt kvalitīvu apģērbu. Viss mans draudzens tur vairs neiet, jo netaisamies stumdīt kaudzi ar pakaramajiem un apģērbiem, lai tikai izvilktu, apskatītu sev interesējošo apģērbu. Pēdējo gadu laikā esmu tur gan daudz naudas atstājusi, lai atļautos pasūdzēties. Bam! Kikiņa. Daži cilvēki iegulda daudz naudas, lai varētu tikai pasūdzēties. Es taču samaksāju. Bet īstenībā var to darīt pa brīvu. Kikiņa. Jā. Tu varēji netērēt naudu pirms tam. Bet man nepatīk arī, ja veikalā ir 5 pakaramiem, man bail viņiem pieskarties. Bet ja ir arī, protams, par daudz, ka tu nevari pastumdīt, tā arī ir problēma. Jā, tev sports, tu atnāc ar draudzenēm un tev davai, funkcionālais treniņš. Un citreiz, kad ir daudz pakaramo, tad arī viņu vieglāk var nokrist. Jā. Tad noslīt tās drēbes. Tu tur nestrādā, bet tev tagad jākrien tās drēbes uz tiem pakaramiem. Bet apraksta kā humpalās tiešām. Bet godīgi sakot, Kikiņa, tev neliekas, tas jau tāds rādītājs, ka tu atnāc tur daudz tādas drēbes, ka tev varbūt nevajag tās drēbes. Ir par daudz drēbu pasaulē. Jūs zināt, ka ir ļoti daudz par daudz drēbu pasaulē. Ir ļoti daudz, jā. Tev pietiek ar to, ko tu esi nopirkusi. Man liekas, ka tas ir aktuāli joprojām, ja kas ir dažreiz veikalā. Es esmu bijusi veikalā tur. Tu esi bijis veikalā? Es esmu bijusi veikalā, izpārdošana, un tur ir tiešām tik grūti. Bet man tas nevietē. Pasaki to padomu cilvēkam. Tu biji veikalā, kurā ir izpārdošana, un tev bija grūti. Jā. Jo bija par daudz. Tik daudz Es saprotu, daudz, un man nesagāja viss manām maiciņām. Tagad nezinu, ko lai valk, man ir tik daudz, ko mīl. Jā. Daudz. bet tā ir īsta problēma tagad. Jā. Kad ir pārāk liela izvēle. Ko es nedzirdu? Tik tāls. Kad ir pārāk liela izvēle, tad arī ir grūti. Es nevaru, man viņam nepatīk iet uz pārāk lieliem veikaliem. Ja man ir jāstāv un jādomā, kuru no šiem 10 krējumiem es ņemšu, tas arī ir par daudz. Un man liekas, ka cilvēki nogurst. Tas tā nav iesūtītā problēma, un tas nav tas jautājums, bet tagad es pacelšu nākamo. Nogurstam mēs no lēmumu pieņemšanas. Nevajag. Jo vairāk izvēles, jo grūtāk ir. Jo tad ar katru izvēli, kas nāk klāt, tev ir
tā tabula galvā par iespējamiem kritērijiem, ko katrs nozīmē, dod ieguvumus pret izdevumiem. Tas viss paplašinās, un tad ir... Es tāpēc dažreiz vienkārši paņemu, man tā, šis ir ok, es ieraudzīju, dar. Un viss, es domāju, par iešanu uz apģērbu veikaliem, vai tas nav vieglāk, ja tu laicīgi izlem, ko tieši tu ej Tieši tā, es gribēju jums teikt, tev ir jāiet uz veikalu ar mērķi vienalga, vai tas ir apģērba veikals vai pārtikas veikals, tev ir saraksts, tu izdomā mājās, ko man vajag, tu aizēji, atrodu, un ja neatrod, tad nekas, atrod, un tad savukārt veikalā pie 20 krējumiem, tad tu izdomā, vai tu ņem vienu zīmolu, vai tu ņem lētāko, teiksim, kaut kādu akcijas precīzi. Es principā ņemu vienu to pašu zīmolu tikai tāpēc, ka, ja neuzpelda akciju. Jo man nav priekš kam man par šo domāt. Samazināt. Jā. Bet tagad klausītājiem, manuprāt, ir diezgan milzīga izvēle priekšā. Ko iesākt ar dzīvi pēc visapnicis podcastu noslēgšanos? Es domāju, ka pirmais būtu jāuzliek Lindas pieminētā dziesma, Šēras dziesma, vai ir dzīve pēc podkāsta. Tā viņa laikam arī apmēram sauc. Tā viņa tā saucās tā dziesma, jā. Es ielikšu aprakstā droši vien. Tas arī viss. Kā mums gāja šodien, Alis, kā tu domā? Mēs izrunājām tādas 3 foršas problēmas. Pirmā, besīgi, ka man ir labi ar sevi un citi grib ar mani tikties, negribu ar citiem tikties. Otrais, kā pieņemt savu izskatu jau uz vecumu tas noveco. Un trešais, kā būt maskulīnam vīrietim 21. gadsimtā. Un visas tās lietas, viņas atnāk atpakaļ pie tā klausītāja, pie katra no mums, kā, ko tu par to domā, kā tev šitais šķiet, kā tu to risinātu, kā tu to darīji līdz šim un ko tev šis jautājums liek ieraudzīt jaunu, ko tu uzzināji šito jautājumu dzirdot par sevi, par to, kā tu gribi darīt nākamreiz, tāda apzinātības vairošana, vērība uz sevi. Un man ir milzīgais gandarījums, prieks un paldies, ka jūs klausāties un iesūtāt savus jautājumus. Šī sezona ir bijis mana sapņu piepildījums. Es esmu sasniegusi savas karjeras augstāko punktu. Par šādu podcastu es domāju, jau pirms mēs sākām to radīt jau kaut kādu gadu. Tad vienā sarunā ar Ditu teica, hei, mēs ar Lindu arī kaut ko domājam par podcastu. Linda man īda par podcastu. Tā bija, jā. Es negribēju. Es teicu, pārāk daudz darba, es negribu to darīt. Un savukārt, kad es Alisei pičoju šo ideju, viņai teica, Alis, būs tik viegli. Tas ir, tev nekas nav jādara. Jādara mazāk. Jādara mazāk dzīvē, jā. Bet šis ir gājis, man liekas, ļoti, ļoti forši, un mums ir tik daudz dažādi jautājumi bijuši par visādām dzīves sfērām un par ko tik cilvēki nedomā, un kas tik viņiem nav svarīgs. Un interesantākais, ka tie jautājumi viņi ir unikāli, viņi ir ļoti svarīgi, bet viņi arī nav tik unikāli, ka viņi neatkārtojas. Tās ir visiem aktuāls lietas. Jā. Tev, man liekas, Linda kāds teica, kad klausījās un likās, pagaidies, šito rakstīju, jo īstenībā ir kaut kādas lietas, kas tik... Es šo neiesūtīju, bet atbildēju ļoti labi uz manu esošo problēmu. Jā, redzi, tā kā jūsu problēmas palīdz citiem. Jā. Paldies jums, ka bijāt kopā ar mums šajā sezonā. 10 nedēļas. Lai tiktu pāri šīm skumjām, es iesaku pierakstīties uz terapiju pie Alises. Kur to var izdarīt? www.romeiko.lv. Kas tur vēl ir? Tur ir tāds resursu apkopojums, visādas norādes, kur jūs varat uzzināt vairāk par psiholoģiskām tēmām. Ja jums interesē šis saturs, tas, ko mēs darījām šajā sezonā, tie jautājumi, kurus mēs cilājām, arī tā attieksme, ko mēs šeit ienesām. Ja tas viss jums patīk, tas jūs uzrunā, tad tajos manas mājaslapas bezmaksas resursos tur ir viss kaut kas interesants, ko jums vēl paskatīties. Jūs gribat padziļināt savus pārdomas un sarunas ar draugiem par šito un visu pārējo. Linda, tev kaut kāda arī mājaslapa ir? Man ir tāda lapa google.com. Neko savu. Mēs sēžam ieslodzījumā. Viņai Google pieder. Visapnicis.lv un tad tādos mirkļos, jā, kad uzsniedz sniedziņš būs un tu sajutīsies vientoši,
Tu varētu ienākt šajā mājaslapā un pasūtīt ēkraktu siermaizīte, kas... Siermaizīte ir man mīļākais dizains, tiešām. Zem sedziņām. Tu sasadzies zem 10 sedziņām, super ērti, un tu esi kā silta siermaizīte. Jo, jā. Un tur rakstīts ir virsū ar labu naktīti, un uz īburta ir maza sirsniņa. Cute. Kā vienā teikumā, kā sākās viss apnicis komiksi un kustība? Kustība. Šis ir ļoti labs noslēgums. Sektai. Tas Par viss to var ir... būt 2. sezonā. Tiem, kuri samaksās. Un būs sekta certifikāti. Bet tas ir pateicoties Ditai, jebkurā gadījumā. Nē, tas ir arī pateicoties Kultūras akadēmijai un Ievai Zemītei. Tas ir pateicoties Ievas Zemītes vecākiem, ka Ieva Zemīte piedzima. Tas ir pateicoties Ievas Zemītes vecvecākiem, ka viņas... Vārds sakot, šitas ir viss jau sen. Jā, tas ir zvaigznēs šis radās no mājas darba? Jā. Man nepatīk Izglītība. Jūsu mājasdarbs klausītāji noklausīties pilnīgi visas mūsu epizodes, piefiksēt visus mūsu papildus podkāstus, pajautāt sev, ko es vēl viņām gribētu pajautāt. Un ierakstiet savā kladītē tos jautājumus, nolieciet zem spilventiņu un aizmirstiet. Paldies visiem, paldies mūsu mīļākajai grupei Kalme par skaistāko džinglu pasaulē. Uz tikšanos iespējams nē, mēs vēl nezinām, kas būs, tas būs. Varbūt būs 2. sezona, varbūt nebūs 2. sezona. Paldies jums uz redzēšanos, labi, čau, bučiņa, atā! Bučiņās, čau! Dītai un Alisei un Lindai, Lindai un Dītai, Dītai, Lindai, Alisei, visapnicī.